Stilstam nevainīgs, bez gamīgs, garlaicīgs, kā tev veicās. Nevaru ignorēt, ja man tā pārspīlēt, ja tev sanāk. Bet es izdiebjos nepamanīts, ir vērs. Bet kā lai savādāk varu būt, kā tu neatrāvēts, ka man šāvēts gauš. Sāpīs man tā sapnumanē, kā vispās pīlēs, saņem piegienīs malēs, vēl vienas trīs, tevi pamanīs, ja vien cirks būs brīvs, nu apmērciem valniem tīrs. Septiņos cēlienos, kāds ir vērienīgs, trīs rādies. Ar mani tu spēlējies, tu pats visu vēlējies ieraudzīt. Bet es